moment to preach. The chasm that divides us has come. Hey, usta blosta iskali dali. Sala karoci iz kopa. Girl said you hallelujah. Girl said you hallelujah. Girl said you hallelujah. Cuz uptown funk don't give it to you. Cuz uptown funk don't give it to you. Cuz uptown funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Un pat beigās kociņu uzgriez un nenokrit nevienam no rokām. Skaļi aplausi! Anģēļa Grauda, Bungu skola! Paldies Anģēļa Graudam, paldies arī mazajiem cencoņiem, Sigitē Graudam un... Kas tur bija vārdi uzvārdi, puiši? Lorenz Stāvs, Ārgalis, Toms Klikičs un Kristaps Sokolovs! Jaunie bundzinieki! Ļoti labi! Wow! Man liekas, viņi piedalās visos iespējamos talent šovos. Jā, pasāk! Būs labus rezultātus, par ko milzīgs prieks. Cerams, ka mums būs kārtīgs bungu šovs pēc gadiem 5 šeit Latvijā tāds kārtīgs sočnīs bungu šovs. Nu ko? Starp citu par bungu šoviem runājot. 9. jūlijs, Baltijas bundzinieku samits. Zini kur? Šeit, Grīziņkalnā. Šeit, Grīziņkalnā. 9. jūlijs, tā kā šis vēl bija tāds salīdzošana mazs mēroks. 9. jūlijā, kā bliezīs. To mēs vēl redzēsim, teiksim tā. Galvenais, lai Andžējs iztur līdz 9. jūlijiem, vai ne? Tā kā tā. Nu ko, bet tagad gan es jūtu, ka mēs esam nu, pietiekami uzdauzīti, uzsildīti. Un mēs esam gatavi ķieties klāt pašam galvenajam pasākumam. Ghetto Beatbox Battlam 2017, tāpēc skaļiem aplausim. Sagaidīsim laukumā dalībniekus Raimondu. Es vēl, lai DJs kādu speciālu tādu dziesmu ieliek mums ar tādu uzmundrinājumu. Lai mēs varam sagaidīt pirmo dalībnieku. Mēs ļausim jau sagatavoties. Jā, bet sveiki, chill, chill, chill. Īstais brīdis bija 19.30. Kad jau? Tagad mēs atkārtojam īsto brīdi. Un sākam ar pirmo dalībnieku, un tas ir Poga, kurš pārstāv Malpilī. Nāc ārā Poga. Ko ne? Pogo, Pogo, Pogo. Pogo? Jā. Ā, piedod. Piedod, vecīt. Pogo. Patav. Ļoti atvainojos, tiešām. Man vienkārši plavasters bija priekšā. Piedod. Pogo. Kā otro es aicināšu šeit centrālā laukumā Zoļika pārstāvi, un tas ir Jānis Turs pagājušā gada. Otrās vietas ieguvējis ļoti jaudīgs čalis. Priekšredzēt, priekšredzēt. Kā trešo šodien vienīgā, bet nu jau 4 gadus viņa nodarbojās ar beatbox ir piedalījusies vienās sacensībās. Tā ir Vendija Vabolē. Opiņā, riekli izskrienī. Bēm, piecīts. Kā ceturtais šodien mazais pļaunieku krāsotais čigānēns Kris Vaits. Normāli, normāli. Tu gribēji kaut kā tomēr tā kā paslēpties? Nē, nē, viss kārtībā, viss normāli. Kā piektais šodien arī viņa, varētu teikt, kaimiņš arī no pļauniekiem, un tas ir Aizbergs. Aizbergs! Sagaidām, sagaidām.
kamēr viņš vēl nes ķēdi, skaļi aplausi viņam. Vecīt, uzmanīgi, godu vārds, visiem tādi gribās vienkārši. Skrīzini kaldā! Turpinam ar sesto dalībnieku. Pagājušā gada pirmās vietas ieguvējs ar skaļiem aplausiem sagaidām Aigars Smaļķis. Septītais dalībnieks šovakar – Mežciema pārstāvis Intars Pauls. Pagājušā gadā trešā vieta. Tā runā, ja? Tā saka, jā. Nu ko, kā noslēdzošais, visgarākais vārds man jāmēģina izrunāt. Astotais dalībnieks šajā vakarā – Čiekurkalnu pārstāvis. Nereāli stilīgs, anturāžīgs čalis. Viņš saka, ka tā viņam ir pirmā reize beatbox batlā, un tas ir Merkurijālais. Merkurijālais. Merkurijāli izskatās. Merkurijālais. Es atvienies, varbūt var divos vārdos. Kas ir Merkurijālais? DJ. No angļu valodas tas nozīmē tā kā dzīves udrabs, visu mainīgais. Ach, tu paļķēķi dzīļais čalis, ha? Tu paskaties, ko Merkurijālais. Nu ko, dalībnieki mums ir pieteikti, mēs varam turpināt ar žūriju, jo bez žūrijas nevar notikt. Nu nekādi šis te pasākums. Emīl, lūdzu! Jā, septiņi kungi, viena dāma, ja matemātika neviļ, jūs šovakar vērtēs visai kompetenta un nepielūdzama žūrija visnotaļ. Tāpēc sāksim ar pirmotās pārstāvi, ekstravagantais beatboxeris un esmu arī bundzinieks, Gunārs Beats! Aplausi! Vienkārši gunči, teiksim, jā? Gunči? Lai nevajadzētu blatot liek centrāla laukumā, vienkārši gunči. Turamies tālāk! Spēlē mūziku un mēdz arī uzdancēt. Nikita, jeb DJ Elegant! Yeah! Aplausi! DJs Elegants vienkārši pieauga manā acu priekšā ar šiem pēdējiem gadiem. Prieks redzēt nu jau žūrijā! Nu ko, un mūsu pašu geto cilvēks, starp citu vienīgais no mūsējiem ar savu albumu, jo tas ir mixtapes, kas tas skaitās. Mixtapes. Divi veseli, bet albumi ir mixtapes. Ihrenesiem mixtapes, pats tu mixtapes. Atons Semeņaks! Vispār par zelu. Paņāvja Paņķiks! Tas ir geto futbola fāters, Paņķiks Atons Semeņaks, viens no labākajiem krievu hip-hop izpildītājiem. Iespējams, ka universē, tā kā mixtapes viņam iznācis. Ņikrinēsi bija, ja? Apasrāli vienkārši tā, ka uz līdzenes vietas pa nepako. Varētu vēlreiz, kā es aplaušu žūrijai? Nu, un ar visiem šīs dienas centrālajiem personāžiem, tā kā esam iepazinušies. Pasādzētu vēl vienu mikrofoniņu, vienkārši negribētos, lai manējās pļauja. Jā, jā, jā. Neko es dabūsim ar kameriņu pieslēgt smuki tā, lai redz visu emociju lidojumu taisnajā. Izstāstīšu par to, kas un kā notiksies. Tātad žūri vērtē. Jūs, protams, darat savu darbiņu skatītāju atbalstu. Tas tā, lai mēs esam sadalījuši lomas. DJ, var muzoniņu. Tā, ka mēs runājam bišķiņu piegriezt muzoniņu, jo citādāk mēs pa virsu nevaram uzrunāt. Nav jaudas, saproties. Jā. Šito bišķi pagriezīšu klusā. Tagad labāk ir? Es jau pats nedzirdu. Šitā labāk, jā? Šitā. Tātad vēlreiz lomas sadalām, žūrī vērtē. Vienkārši. Jūs darat savu darbu, arī diezgan vienkārši. Un skatītāji plaudē, bauro un jūt līdzi savējiem un svešajiem visiem. Tāpēc, ka nu vajag saņemties tomēr drosmi, lai iznāk šeit priekšā piedalītos geto beatbox battlā. Tātad par kārtību. Katram tiks dota minūte laika sākumā. Tā teikt, lai iepazīstināt ar sevi. Tāds pirmais freestyliņš, iepazīstinošais sevis pieteikums. Viens pēc otra žūrī jūs novērtēs, saliksim punktus un noskaidrosim play-off izspēles tabuliņas kārtu, ja? Veču varēs pļaut jaunajā mikrofonā, speciāli nopirkā. Tā kā būs labais. Iepriekšēju aizspļāvi, ja? Iepriekšēju aizspļāvi, vecīt tā, ka nevarēja viņu vispār paostīt beigās. Ok, čaļi, gatavi? Visi gatavi. Mēs sāksim ar pirmo dalībnieku, bet no otras puses, un tas būs Merkurijālais. Tu saprati, ja? Viena minūte tavā rīcībā, mēs pēc tam skatāmies žūrijas vērtējumu, un izejot no tā, tā ir tā kā kvalifikācija.
kvalifikācija. Pēc tam mēs sadalīsim un tad sāksies battles. Ready? Dzīves udrabs studijā. Labs! Tā lūk! Apos, tu zinieši, iekšā ārā, izrauja, atņem, augšā, apakšā, šeit Renārs Zeltiņš reāli pietrūk. Skaļa aplausa pirmajam dalībniekam, Merkuriālais! Dzīves un rap pabeidz no angļu valodas. Tu tas skatāmies, ko mums žūrī saka, bet tikmēr es domāju, ka mēs, tā kā mēs saucam dalībnieku, tad mēs, viņš arī droši var iznākt pat tās laukuma centrā, lai mēs redzam, kurš tieši ir īpaši tur no aizmugurējās tribīnes, lai saprotu, kurš tad ir uzmanības centrā. Piekrīt. Ja, žūrī, ja? Kas sakāms jums? Septiņi. Diezgan vienbalsīgi. Sarunājāt? 21, okay. Merkuriālam. Nu, ko kā nākamais mums ir Inters Paulos, meštiem pārstāvs. Paldies, liels Inderam! Šaļā aplausa, labs pieteikums! Labi, diezgan daudz sološi! Mums ir 8, 9. Antons nepielūdzams. Nebūs pagaidām vēl nekas augstāks. Labi! Turpināsim mēs ar nākamo dalībnieku, un tas ir neviens cits kā aizbergs no pļauniekiem. One chain! Man ir vairāk izstāst, ka viņš ir nevis no pļauniekiem, bet no 90. Aplausi studijā. Izspļāva burtis visu, kas bija iekšā. Ciļais elektroniskais. Dod tālāk. Zikā, aizbergam 30% augšā sediņas napukšā. Šeities te bija no okeāna zīlēm tāds. No žūrijā. Žūrijas vērtējums 7, 8. Astoņi. Maķinīt labāk nekā iepriekšējais. Maķinīt labāk. Nē. Iepriekšējais bija stāvot. Es atvenojos. Nevis iepriekšējais. Vēl iepriekšējais. Merkuriālais, jā. Jā. Nu ko, Kris Vaits nāk ārā. Vaits tāpēc, ka te mati tādi? Vaits tāpēc, ka mati izbalināti. Jā. Gatavs? Jā. Jā. Pļaunieki gatavi? Kur atbalsts ir ko? Kur, pasties augšā visu otru! Ikri ir nesi, bet tu paskaties, ā?
Rajončiks tā ieradies kā, a? Aiziet, vecīt, šodien tev vienkārši ir jāizspridzina viste. Sāk. Chris White. 3, 2, 1, let's go. Es nezinu, kā tev man šis tāds dziļomīgais likās, es paspēju pārdomāt visu pagātni un tā. Bļāvējs nieciņš no bļauniekiem. No, žūrī, kas jums sakams? Jā, žūrī, 7, 8. Šodien vienkārši Saimons klausies, tevī pamodies ar ne. Septītniekiem nāk ārā. Zaķeni gatava? Viss kārtējā Veinberga, nebet, es atvarīšu, Vendija Vabole. Vendija. Aplaus vienīgai! Vienīgo meiteni šogad! Geto Lady gadā ar skaļiem aplausiem šeit centrā! Visi kopā skaļiem aplausiem! Aizgāja tur arī viens šitāds. Venča, ārā gatavs? Viena minūte tavā rīcībā. Aiziet! Izgāja cauri visai Eiropas hītu radio listei. Ļoti labi. Ko mums teiks žūrijā? 9. 8. Saimons ieliek 8. Kā sauc to veceļu, kas bija žūrijā? Oi, meiteni, satvarēs lēdī, jūs satvarēs... X-faktoru žūrijā, kā sauc to, kas bija? Arī kaut populāra mākslinieca bija. Mums ir Saimons. Bija kaut kā šitā. Mums ir... ok, mums ir astotnieks. Devītnieks, devītnieks. Vaņa, kas tev bija? Astotnieks, jā. Astotnieks, 9. 26. 26. Vendijai. Ļoti labi, viss cieņa. Vendija labi sev pieteica. Nu, pēdējie 3 tagad. Nu, ko? Un tagad mums... piedod, draugs. Pogo studijā, Pogo. Ar aplausiem sagaidām nav nekāda poga, bet pogo. Jā. O, tur atbalstīt aplausiņš tur. Grupa, jā. Pēc matiem var pateikt. Hipster banda, skaļāks aplausi, un tā. Ļoti labi, ļoti labi. Nu, ko? Minūte tavā rīcībā. Aiziet. Viena minūte. Mm-hmm.
viens pārādījis. Ok, Pogu! Pastēs kā, jā, Čikāks bulīts pieteicis. Jā, es te izgāju cauri zonotērzam. Tur sākās ar cālīšiem, pēc tam bija pie ziloņiem. Ziloņu mājā, tad iegāju pie tīģeriem, tad caur džuļiem, un beigās tur bija mērķi. Saimonam sirds atvaiga. Un devītnieks iznāk ārā pirmais studijā. 9-9-8. 9-9-8 tomēr pastēs, jā? Vaļ, šitām varētu saucījies uzlikt kādu virsū, ne? 26 punkti. Šitām aktīvējām. Jā, tieši tā. Un Jānis Turs pagājušā gadā otrās vietas ieguvējs. Vienu minūtu tavā rīcībā. Mēs esam gatavi. Tu gatavs? Jop. Vecīt, vienmēr gatavs. Saliekam rokas kopā. Jānis Turs, jā. Un nepilūdzamās žūrija. Žūrija. Gunārs Bits. Tuliņās mums būs. Pamēģiniet ne tādu atzīmi ielikt. Deviņi. Tik tālu viss kārtībā. No. Kāņi nevar izšķirties. Deviņi. Un... Deviņi! Ļoti. 3 devītnieki kopā 27 punkti Jānim Tursam un... Līdz ar to Jānis Turs arī pagaidām pirmajā vietā. Bet to visu var izmainīt. Šis cilvēks. Šis cilvēks tiešām var izmainīt. Viņš to pierādīja pagājušā gadā, jo Aigars Smaļķis pagājušā gadā pat neierindojas. Viņš vienkārši atnāca un uzvarēja. Pagājušā gada pirmās vietas ieguvējs. Ar skariem aplausiem sagaidām! Davai, Aiči, do virsū. Liels? Yeah. Aigars, jā. Smaļķis. Es tikai no Aiči, nu tā kā es gaidīju, bet nu, kad iznāca zaķene ārā un iespridzināja. Nā. Deviņi. Saimons liek devītnieku. Markus liek devītnieku un... Šitā te. Vēl viens devītnieks. Nu ko, ir kur augt? Bet pagaidu, tā jau pirmā iesākuma kārta tā iesildījās. Jā, tā ir iesildušā. Tagad galvenais mums ir sarindot, viss sarindot. Tā, rezultāti ir pieņemti, tagad tur ir jāstrādājums. Rezultāts mēs skaitam un tuliņās mēs saliksim, viss tā kā vajag. Savukārt, izstāst par tālākajiem spēles noteikumiem. Par tālākajiem spēles noteikumiem tiks sarindoti, tātad tikko dzirdētie dalībnieki pa pāriem, atkarībā no viņu tikko gūtajiem rezultātiem. Un tad pēc tam aizies
būtībā tāda play-off spēle būs ceturtdaļfināls, tad pusfināls un tad arī lielais fināls. No katra tālāk attiecīgi, no katra pāra attiecīgi tālāk tiek pa vienam dalībniekam un tā uz augšu. Un es domāju, nu, vēl nākamās stundas, varbūt pusotras laikā arī noskaidrosim šī gada Geto Beatbox, B-box Battle čempionu. Tātad pirmajā kārtā, tā kas sakos tū daļa, pēc pāru sadales, mums ir gaidāms viens pret viens. Tātad katram dalībniekam tiks dota viena minūte. Viens kaut ko uzbeatbot, easy. Tātad lokās tas vārds uzbeatboxo otram. Otrs kaut ko liek pretī. Žūrī pasaka, kurš labāks. Tas ir pirmais rauns pirmajā kārtā. Otrais rauns savukārt pirmajā kārtā. Viens pret bungām. Bungas kaut ko nospēlē. Un beatboxeriem jāliek kaut kas pretī. Un joprojām tādā veidā tiek krāti punkti šajā te pāru starpā. Un noskaidrots katru pāru uzvarētājs, kurš arī tiks tālāk. Par nākamo kārtu tad arī pastāstīšu pirms tās. Tagad tāda neliela tehniskā pauzīte. Sapratīsim, kas un kā. Tad dalībniekiem droši vien nedaudz jāsametrina mutes rīkles. Jā, droši. Reku mangālīt uzdara. Lai basiņš vietā. Nu, ko es varu nosaukt tātad, kā mums šobrīd pēc kvalifikācijas te viss izskatās. Protams, mums bija arī vienādi punkti un tā tālāk, bet mēs ņēmām vērā pēc vispārējās tādas izpratnes, ja? Pieliku mazlietiņu atņēmu. Un kā astotais mums kvalifikācija pabeidza Merkurijālais, kā septītais Kris Vaits, sestais Aizbergs, septītais mums bija, sestais, piektais mums bija Inters Paulos, ceturtais Pogo, trešā vieta Vendī Vabole, otrā vieta Jānis Turs un pirmā vieta Aigars Smaļķis, jā, pirmā vieta. Nu, tā mēs salikām pēc pagājušā gada rezultātiem. Tā, mums ir vienas minūtes pauze un mēs varam turpināt viena minūte. Pusfināla pāri, es atvēlēju sadarēju fināla pāri, ir skaidri. Smaļķis pret Merkurijālo, Pogo pret Inter Paulo. Jānis Turs pret Chris White. Un Vendī Vabole pret Aizbergu. Tā. Tā mēs esam gatavi turpināt. Žūrī arī to ir tas Gunvals Pits. Atgriežos savā vietā. Nedaudz jāpauj. Vai ne? Un kaut uzpūš vējuši sapūtīs. Nu, ko mēs esam gatavi turpināt. DJs ir gatavs. Kā pirmais pāris mums nāk ārā Smaļķis un Merkurijālais. Tātad. Tāds mums. Emils izstāst uz devumu. Emils izstāst uzdevumu. Jā, uzdevums jums sakojoši. Viens pret viens freestyles. Katram minūte. Nu, liekam otram pasvīst. Kurš no jums grib sākt? Vai metam kapeiku? Tu sāksi? Merkurijālais, no cits planētas. Mierīgi. Merkurijālais gatavs?
Ja tā tad jūs varat varbūt draudīgāk sastāties tuvāk vai kā jums patīkās. Viens pret viens, tātad pirmās kārtas, pirmais rauns jūsu starpā. Minūte laika katram jums no jums. Ievilkt apli kaut kāda. Re, kur ir aplis, tas ir ļoti labs, re, kur ir ievilkts, redzat? Šitas te ir aplis, kurā jums abiem diviem jāatrodās ir battle laikā. O, ļoti labi. Tā kā sumo. Nu ko, Merkuriālais gatavs? Skatītāji gatavi? Saliekam rokas kopā. Aiziet! Opa! Sekundes. Loca! Starplanētu kaut kāds uzlidojums. Šis bija smagais avatars. Nu, tev aplī, jā, aplī. Nē, ļoti labs večukiņ. Cepur nost. Uzmanīgi, jā. Neabižo. Stāv aplī. Nemūc ārā. Ot tā, ot tā. Skatītāji gatavi, smaicis gatavs. Jā. Dodam virsū, aiziet. Viena minūte. Kādu punktu? Nav nekādu punktu. Mums ir battles taču. Battles kādu punktu. Aiziet. Tu esi kā dzīves ūdraps termometrā. Fuck that! Dzīves sudrabu termometrā. Labi, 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 nekas. Samīcija. Nu jā, bet pret čempiona. Nekas ļoti labi sākums. Tā, tad pirmās. Nu, ko Šūrī vienkārši rāda rokām, jā? Jā, jā, pa kreisi vai pa labi. 3, 2, 1. 3-0, eh? 3-0 pagaidām. 3-0, paldies liels. Paga, Raimond. Mums vēl ir pret bungām jāblieš. Jā. Pirmā katra kārta sastāv no veseliem diviem raundiem. Aiziet. Jā, tātad šis bija pirmās kārtas pirmais rauns. Otrajā raundā uzdevums ir bundzenieks. Jums parādīs, kas viņam ir iekšā. Un jums ir jādarīt tas pats. Jā? Uzdevums skaidrs. Tātad varat paņem mikrofonu un nākt patās uz priekšu. Uzklausīt, kas ir kas labs sakāms, ja sitams, te kliks junior pārstāvim. Un tāpēc viņam likt pretī. Merkuriālais gatavs? Tā, klausamies! Ok, tātad tevs uzdevums pēc iespējas labāk atdarināt. Varbūt tu varētu kaut kādu apdarīt, uzlikt pa virsu. Tas viss tavā ziņā, bet nu, jāpieturās pie šī te. Gatavs? Arī mēs iedodam nu cik minūtu, vai ne? Tāpatās. Nē, vienkārši jādarina un viss. Vienkārši tas, jā, labi. Vēsiet! Tālūk! To
Kaut kas līdzīgs bija, ne? Kaut kas uz to pusi, tajā virzienā gāja. Kaut kas līdzīgs bija. Nu ko, smaļķis? Smaļķis. Tev vajag atkārtot? Jā. Var atkārtot? Atkārto. Ok, smaļķi. Talantīgs jauns cilvēks, talantīgs jauns. Noklausamies tagad. Jā. Kurš? Nu ko? Visi. Visi talantīgi. Tagad ir žūrijas verdikts? Jā, žūrijas verdikts, tieši tā. Skatamies. Kuram sanāca viss tuvāk, ja? Jā, tieši tā padās atkal ar rokām. Nāc. Par kur jālis? Dzīves udrab. Nē, nevar. Ach, tu mans skraidīgais dzīves udrabiņš. Nu, ko mums teiks žūrī? 3, 2, 1. Paldies, Lels. Vēlreiz 3-0 līdz ar to šajā ceturtdaļas finālā. Labi, bundziņām, labi. 6-0, smaiķisu. Uzvar, Barkojālo. Barkojālis, paldies tev. Tātad tā mums bija otrā kārta, lai mēs noskaidrotu pusfinālistu. Ejam tālāk. Nākamais mums nāk ārā Pogo, un viņš mačī pret Inter Paulo. Pogo, tev ir ļoti spēcīga atbalsta grupa. Ja? Neesmirs, ka vēl koki. Zeme, gaiss, nātres un hipsterīgie velosipēdi. Visi ir ar tevi šodien. Yeah. Pogo, ir gatavs sākt? Jā. Tātad nākam šim aplīti. Jā, jūs šim ir aplīts. Jā. Viens pret viens pirmās kārtas, pirmais rauns. Nu, saliec Paulovu. Laiks sākās pēc 3, 2, 1, tagad! Uz pilnas pēdījas. Paņēma šitā. Labi, Paulo, tev... Nu, tagad mums atbildīti no Inter Paulo, aiziet. Hopiņā, Pogo vēl izmantoja mirkli, lai bišķi padancēt. Liksim kopā, ja? Liksim kopā. Tagad nerādīsim, ja? Tagad mēs, ja? Ar šitā, ja? Tā, okay. Bundzinieks gatavs. Iedod ritmu, dai šumu. Tā, Pogo, tavs uzdevums, ja? Nāc te tuvāk bungām. Uzklausi, kas uzšaujams. Bundziniekam. Kas uz sirds, ja? Jā, kas uz sirds, kas aizstieries. Un tavs uzdevums būs pēc iespējas precīzāk atdarināt. Varbūt, ka kaut kādā veidā uzlabot, ja tas tavos spēkos. Klausamies.
Ņem. Kaut kas bija ieviņu uz to pusi, ja? Bija uz to pusi kaut kas, ja? Arī bija. Aranžējums. Vēl vienreiz lūdzu atkārto. Ir ka mazais klausītājs ir klāt. Nav viegli. Business group. Paulo, nebūs, okay. Kaut kas paldies, liels. Ot grūti uzdevu viediem, klausies. Paliekam šeit Šitā, un noskaidrojam, kurš mums tiks pusfinālā. Žūrijas vērtējums. Lūdzu. 3, 2, 1, aiziet. Neizšķirts. Neizšķirts! Tas nozīmē... Piedodiet hipsteri, bet žūri ir nopirkta šodien. Šitā te, tas nozīmē, ka mēs turpinam ar vēl vienu viens pret viens raundu, bet pusminūte. Pusminūtes garumā, ja? Pusminūte, lai izdarītu visu, kas ir jūsu spēkos un tirpus pusminālā. Viens iemačī, otrs atbild, pa 15 sekundēm. 15, ok? Aiziet, čaļi! Labi, Pogo. Atbildam. Inča. Piecas. Paldies. Paldies. Bullīts iet uzbrukumā, pastēs! Aktīvajā! Trīs! Divi, viens! Paldies vēl bulēnam! Nu ko, žūrī, ko lai es jums saku? Man viss ir skaidrs. Jautājums, vai jums ir skaidrs? Nav skaidrs? Nu viens ir atnācis šodien nenormāli forši uzlādējies, un viņam viss sanāk. Nu ko, žūrī, gatavs sniegt savu galavērtējumu? Tieši tā nopirktā žūrī, pa žizņu geķiņā, viss vienā. Trīs, divi, viens. Aiziet! Pogo iekļūst pusfinālā! Lai tikai bišķiņ nomotivēt. Lūk, kā noslēdzies šis ceturtais fināls. Tas, kas jāpasaka, nepazūdat tie, kas izkrīt šajā brīdī ne jūs, ne jūs atbalstītāji, tāpēc, ka mums jānosaka arī skatītājs simpātija balva, līdz ar to pavisam iespējams jūs izkrītat tagad, bet vēl ir iespēja tik pie tādas simpātija balvas, kas, protams, arī ir tā vērta. Nē, nu aiču malacis, bet nu šodien Pogo viņš vienkārši izšāva. Un galvenais, ka pats svarīgākais, ka ņem līdz atbalstītājs. Jo lai cik sūdīgi viņš nenomačīt, viņam ir atbalsts, un tas ir pats galvenais. Jā! Trešais rauns aiziet, un mums nāk ārā Jānis Turs un Kriss Vaits. Jā, tātad vēlreiz arī šajos te
šajā kārtā izkritēji. Nepazūdiet, mums būs jānosaka skatītājs simpātija balva. Burčiks ir šeit! Nav Burčiks. Es atvainojos, Pļaunieki ir šeit. Nenormāla starpība, viena pietura. Davai. Yeah. A tu tā ko, tu no Grīziņkalnie vislabu. Kādi Pļaunieki? Nē, stūri nav nekādi Pļaunieki. Kurš sāks? Tu sāks? Pofiņ, močīs virsū viņam, jā? Nav ko. Chris White. Who is white? I am Chris white. I'm a white. And Fanya is white today. 3, 2, 1, aiziet! Turs. Jaunākais šodien šeit. Ko viņam liks pret Jānis Durs? Jūs, kungi, sastājieties aplīku, lai tā draudzīgāk sanāk tā. Intīmāk tā atmosfēra arī starp jums. Intīmāk ne, bet vienkārši draudzīgāk var tuvāk sanāk, jā. Nāk tiešām tuvāk, jo vienkārši, kad fotografē un tā tālāk, tad lai redz, kurš pret kuru, jo, nu, ziniet kā. Pēc 10 gadiem, tā kā mums būs slavas zāle, tad būs interesanti pasīties. Gatavi? Mēs arī esam gatavi aiziet Jānis Durs. Tur būs beigām tā izskaidļoja kaut ko tur tā izkaukulēja, izskatījās Krisam. Kā tev pašam liekas? Nevar noteikt. Tu par šoviņš, ne? Jā. Aiziet, ejam pie tumbām. Nevis pie tumbām, bet pie bungām. Klausamies, kas? Mazais kāds ar bītlinītē, tu un iedos bītu. Aiziet. Šinī mirklī man liekas, ka tomēr man nav absolūtās dzirdes un ritma izjūtas, bet tu bija. Jā, tāpēc, Raimond, tāpēc arī mums ir žūrī, kur ir tajā virsienā. Žūrī, vienkārši nebija jau ko paņemt. ej tuvāk, lai tu točni dzirdi. Atkārto. Hipster nesaprata, kurš kur un kad kur tur jādod, bet izskatībā. Galvenais, kad ir atbalsts.
okay. Skaties, skaties Jāni uz seju, viņš izskatījās, tik tiešām mēģināja atcerēties, kā tu katru to uzstiet. No jā. Ko nu? teiks žūrija? Jā, žūrija, kas jums padomā? Ir lēmums, jā? Žūrija izvēlējusies. Varam nostāties šeit priekšā, lūdzu. Jāni, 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 žūrija priekšā. Kurš iekļūs pusfinālā? Jānis Turs vai Kris Vaits? 3, 2, 1. Ei! Šitā te. Tas nozīmē Jānis 2-1. Turs. 2-1. Paldies, uz Jānis Turs. Paldies, Kris Vaits. Paldies, mēs noteikti gaidīsim tev nākamajā gadā. Bet tu nepazūd mūsu skatītāju simpātiju balvu. Varbūt, ka tu iegūsi tieši tu. Pļauniekiem vēl viss nav beidzies, jo ir vēl viens dalībnieks 4. Kārtā. Un es aicinu ārā šeit uz centrāla laukuma Aizbergs pret Vendiju Vaboli, kas ļoti labi sev pieteica pirmajā reprezentā. Aiziet, tupaciņš mazais. Cakiņā, ko, kas, ko, jau, brālīt. Bet tos ir bundzinieks, traks. Es nevarētu vienreiz dzīvē šitā nospēlēt, viņš divas reizes pēc kārtas nomačīt. Vai ko aplītīt atkal varat sastāties viens pret otru? Šodien meitenēm ir iespēja izvēlēties, kurš sāks. Lai viņš sāk, jā? Aplītīt, aplītīt, Raimond. Vēl vien mazais sāc un beidz spēlēt kabatu biljardu, tev tagad jātais beatbox būs. Gatavs? Jā. 3, 2, 1, aiziet. Aizbergs. Nu, ko, Vendža? Vendi! Ko? Stābrauc virsū mammai, ja? To Linda būs pa dibenu, skaties. Saliekam rokas kopā, atbalstam Vendiju. Vendža, dari, ko tu gribi tam tumbām. Davai. Sekundes, principā. Kaut ko. Ja ir kaut kas, ko pateikt. Nē, ja? Ok, pietika. Aplausi! Grizinkons! Pirmais uzdevums ir galā. Mēs ejam pie mazā maestro bundzinieka. Mazā, kāds ir kaut kāds slavens bundzinieks nosaucam? Travis Barkers. Nu, piemēram, šitas mūsu prāta vētras, nu, tas, kā viņi sauc, nu, kā viņi sauc, roga vārds viņam bija. Kaspars. Edgars Viļums, pieņemsim Trijānas parka, Edgars Viļums, 20 gadi atpakaļ, ejam, klausamies, mēģinam atdarināt. Aizbergs lēnām kūstoši slīd, plūst. Šeit kūst šajā virzienā. Dreife. Tikai, nu, nedod sarežģītas uzdevums, ja? Lai, nu, saprot, ja? Gangsters tomēr. Ceturtajā finālā arī tomēr. Aiziet. Klausies. Okay, skatīt. Okay, kaut kā tā.
Tie, kas sēž no šīs puses, no tās puses, kas redz bundzinieku seju, pavērojiet, tā kā viņam ir tik ļoti cieši acu kontakts ar beatboxeri. Ļoti labi, tur viņš vēro, kā viņš reaģēs. Vendža, davai, davai, nāc šeit. Noklausies mazo viļumu un iespridzini. Ja, davai. Īsi un kodolīgi, bez liekiem. Tā. Ir. Žūrijai visi skaidrs. 3, 2, 1. Un tā, lūk, Vendija soļot tālāk. Nihrina sebe, jā. Sabrauc virsum mamītē, jā. Dabūj pa dubsīti, ko, jā. Aplaus Vendijai, ļoti labi! Un aplaus arī Aizbergam, man ločik svecīt. Šoreiz cīņās tu tikai uzmīgs, zini, kā mums te rajonā viss kaut kā gadās. Varbūt to ķēdu vērti paslēpt, dzirdi? Ko, davai. Šoreiz cīņās starp Aizbergu un Titaniku. Titaniks uzvarēja. Proti, Vendija iekļuva pusfinālā un mums ir skaidri visi pusfinālisti. Es domāju, tagad jau, lai tā draudzīgāk, lai tā atmosfēra arī veidojas labāk, mēs varam visus četrus pusfinālā dalībniekus saukt arī laukā. Uz centrālā laukuma šeit priekšā, lai visi saprot, kas ar ko kā jāreiķinās. Pirmais pāris. Mēs sāksim ar pirmo pusfinālu. Pirmajā pusfinālā mums ir Artūrs Smaiķis un Pogo. Nākamā račaļi. Bet izsaucam arī otru pusfinālu dalībniekus. Tāpatās priekšā otrajā pusfinālā iekļūši Jānis Turs un Vendija Babolē. Tā kā lūkums visiem jāatnākt laukumā. Es domāju, mēs varam vēl iedot arī... Nākamā rā. Pelt četri. Turs, Pogo, Vendija. Vendija arī droši. Jā. Visi četri pusfināla dalībnieki. Jāni, nāc ārā. Janka. Nāc ārā. Visi četri. Jā. Četri dalībnieki. Visi. Es pēc iepriekš dzirdētā visi diezgan līdzīgi. Es domāju, mēs varam iedot vārdu Fančikam. Jā, vārdu gan. Nē, no tev vārds jau ir, Antons. Bet mikrofonu, varbūt tev ir kaut kas tāds pirms pusfināla, ko tu varētu pateikt? Novēlēt, jā, ko tu grib redzēt vai dzirdēt. Pirms fināla, ja tu tagad neko negribi teikt. Gunār, varbūt tev kaut kas sakāms tagad pirms pusfināla, lai iedvesmot, nu, zinkā, ir favorīti, nav favorīti, bet, nu, visi vienlīdzīgi šorīt. Reik guņš toņās. Klātsošajiem, uztaisīt roksni Geto Games. Paldies viņiem par šo platformu! Aplausi! O tā, wow! Otā. Un īstenībā tiešām liels arī aplaus dāmai, jo šī ir vienīgā dāma Latvijā, kuru es pazīstu. Es negribu lielīties, bet es maucu to beatbox jau kopš 7-8 gada. Kur tu biji sev meklēji? Aplaus viņai! Paldies, ka tu esi šeit ieradusies, malacīt! Un visiem izdošanos veiksmi! Yes, sir! Točno vienīgā dāma, ja? A pārējās, kas tās tāds apkārt sēž? A Baltijā, cik daudz? Vienīgā beatboxeri vai vispār? Jo es sapratu, ka tā ir vienīgā Latvijā. Nav, tad tu pārteicies, ja? Okay, labi. A cik Baltijā, kurēr ir tāds? Baltijā? Mārī bazi, ja? Nav, slēpjās klubos, nenāk ārā. Klubā pie tums. Okay, labi, turpinam pusfināls. Un pusfinālā atkal, tā kā mums ir sadalīti pāri, tā arī nākam laukā. Pusfinālā arī divi raundi. Pirmais rauns – žūrija dod žandru. Un jums šī žandra ietvaros ir jāliek laukā tas, kas darās jūsu balss iekšienē. Balsenēs. Jā. Savukārt otrajā raundā mums atkal būs viens pret, šoreiz nevis bungām, bet pret DJ-u. Jā, tātad Agars Smaiķis un Pogo var nākt laukā šeit tuvāk jau centram. Dodam vārdu jums un dodam vārdu arī žūrijai. Žūrija nosauc žandru? Žūrijas pirmais loceklis. Jā. Vai precīzāk sakot, viens no žūrijas dalībniekiem. Žanru speciālists. Simons, a.k.a. Fantiks, a.k.a. Antons Semeņaks. Lūdzu iedot žanru. Žanrs drum and bass. Drum and bass, you know, motherfucker. Jā, mums sāk. Mums sāk Smaiķis. Jeb kā jūs gribat, kurš grib sākt?
Labi, atļausim tikmēr tiesnesai aiziet apģērbties, citādāk es baidos, ka mēs pazaudēsim vienu geto brīvprātīgo. No, izdomājiet. Hop, labi, parastajā veidā izvēlējās. Pogols sāk, drum and bass žanrs. Viņš vēs, ne? Paklausīsimies. Tā kā nebūtu maija mēnesis. Paklausīsimies. Ko tu vari? Kāpināja mūs taisīja, drum and bass. Smaiļs tikko pa telefonu sarunāja kādu, ko viņš spēlēs, ja? Ok. Tagad klausamies Saigaru Smaiļķi. Davai, veči. Tas pats? Tas pats? Nu, var bišķi savādāk, ja gribi. Nevajag to paši. Jā. Žanrs ir tas pats, jā. Žanrs, jā. Ko Saimons iedeva. Aiziet. Kandidāts uz Sotaku mums šovakar ir. Jā, bet mums ir pa vēl vienam žanram. Nu, nevis pa vēl vienam, bet vēl vienu žanru žūrī dod. Un šī paša raunda ietvaros. Davai. Vēlreiz, jā, nomačīt. Dodam tālāk. DJ Elegant, kas tev? Man būs traps. Vienkārši paras. Jep. Traps. Labi, kad es trips. Traps. Labi, kad es trips. Jā. Nu, labi, čaļi, traps. Treps. Man bišķi vieglāk, es nezinu, kas ir treps, tāpēc vienkārši... Treps. Es tad zinu, kas ir strips. Bet, nu, žanrs neesot sūdīgs, tas treps. Tas saucās čals no brēļiem atbrauc, varētu trepu kaut kādu iedot bišķi. Nē, nu, gatavs? Trepu, jā. Trepu. Pogo gatavs, minūte tavā rīcībā. Lūdzu! Aiziet. It's all about the music. It's all about the feeling. Tagad es zinu, kas ir treps. Labi, tur jau kaut kādi pārti pa vidu aizgāja kaut kas tāds. Tas ir treps? Treps. Tas bija treps, vai ne? Salīdzināsim ar otru, jā. Tuliņu uzzināsim, kas ir treps. Labi. Smaļķis! Minūte! Es apsanāšu, tas bija treps, vai nebija treps?
Nu, bet protams, nu, protams. Labi. Smalti, do virso. Ok. Smogi! Ļoti labs battles. Ļoti labs battles, bet mums ir vēl viens uzdevums pusfinālā. Vēl viens uzdevums. Jā. Emil, jā. Lodzu, līdz ar to mēs vērtēsim tikai pēc šī uzdevuma. Tagad pārts atkal jums. Smaltim arī vajadzētu kaut kādu mikstēbu ierakstīt, ne? Kopā ar Faļķi. Viņi varētu kopā, jā. Faļķi kaut ko uzmučīja pa virsu. Kopā ar Saimonu mikstēbs jāieraksta jā. Tā, ka mēs... Bogo! Tagad tavs uzdevums ir doties jau DJ virzienā. DJs... Bet jebkurā gadījā Mogo šodien ir ļoti labs ar skaļiem aplausiem. Pavadam viņu pie DJ virzienā. Absolūti! Viņam... Tik daudz enerģijas, cik viņam vienam šodien, man liekas, pārējiem dalībniekiem kopā nav. Tā kā. Absolūti! Jā, DJs prasa Trakais izvēlēties vienu no diviem bītiem. Pirmais vai otrais? Otrais, jā? Tā būs otrais. Okay. DJs uzmačīt, tev pēc tam tas jādarina. Ok? DJs uzmačīt, tu iekačā. Paldies tās, DJ. Lūdzu, pogo. Tagad tu. Vardulēns pamodās, jā? Pamodā. Pogo Vardulēns. Pogo Vardulēns. Do pieci. Bam. Tagad smaļķis. Mēs darām uz tā pašu bīti. Uz tā pašu bīti, jeb samiksējam. Uz tā pašu vai? Uz tā pašu, jeb samiksējam. Es atvienu žūrī, varbūt jūs varētu pateikt priekšā, jā, kā jūs vēlaties. To pašu bīti, jeb citu. To pašu, lai godīgāk. To pašu, jā, smaļķi. Pa-pa-pa-pa-pa. Jau kā tas lustīgums arī iekšā jāgu. Ok, smaiļs saprata, jā, noskanēja. Nenoskanēja. Nu, lūdzu, skatu tā. Labs, ļoti labs. Ļoti labi, jā. Nu un tagad visu šo te kokvā saliekot, sagramojot, saprotot, kā tas viss var iespējams. Pagod, Denos. Faņi, tu varētu tā? Es domāju, gan, ka nevarētu. Nu, lūk, šo pārprātā. Faņi visu varētu, tikai iedod laiku viņam.
Paturprāt, ka šī to nevarētu. Kurš kāpēc? 3, 2, 1. Žūrijas vērtējums. Smaļķis! Paldies liels Pogo. Pogo bija arī labs. Pogo, tu nepazūdi ar visu savu atbalstītāju grupu. Pelmus skatītājs ir šodien Polijā noskaidro. The home court has been updated. Atbalstītāju atbalst savējo. Pusfināls tomēr ceparost. Sveiciens no 60. Un tā mums ir noskaidrots pirmais finālists. Smaļķis, bet kurš viņam pievienosies? Vai tas būs Jānis Turs vai Vendija Babole? Nu ko, draugi, lūdzu, ieņemam vietu aplī. Tagad es dodos pie Gunāra. Gunāram iespēja dot žandru. Tā, davai pa... Paklausīsimies. Pa pusminūtē. Ko mēs tur minūti mocīsimies? Pa pusminūtē, ja? Jā, labi tā. Pa pusminūtē. Drum and bass, traps, jā. Jā, es ņemšu hip-hop, tas, kas, nu, beatbox ir viens no hip-hop kultūras elementiem. Tomēr tuvāk sirdī, tuvāk rajonam, zinu. Classic. Laža vaļā. Nu ko, zaķina gatava? Kas tavā hip-hop krātuvītē? Aiziet, Vendijā. Hip-hop žandrs nosakts. Mēs turpinam vēl pa 30, vai mēs ejam pie DJ? Nē, mums ir vēl viens žandrs, vēl viens žandrs, vēl pa 30. Žūrī, kopistiskais lēmums, kāds žandrs šoreiz? Melanholiskās lēnās, radio 107,2. Šlāgerīts varbūt kā nekā Latvijā dzīvojam. Šlāgerīti kaut kādu varbūt arī dot pumpiņu rasā, nekaut ko tur, ne? Džimlē ir hudrā labā. No. Viņi jau tikai zina trepu, šmepu, hip-hopu, repu. Repu. No. No, kas lai interesantāk? Zinu, ka ir haus. Paps ierdājās. Zinu, ka ir haus. Karoči, reibu dod vaļā. Mēs izdāvājam, ka ir lai iet haus, tad jā. O, no. Tas būs pavisam savādāk nekā traps, hip-hops un viss tas pārējais. Tagad house studijā. Pa 30 sekundēm aiziet. Jurčik, tev viss kārtībā? Vai tur kaut kas... Viss normāli? Ja? Ja kas, tad tur ir trīs būdiņas, geto burgeri var iet, un reka vēl pilsētas tualeti ir, ja? Bet nekas, davai, turpinam, aiziet! Draudzene, ja? Gatava? Vendija, 3, 2, 1, aiziet! Ip
Tieši 30 sekundes. Ļoti, ļoti, ļoti precīzi. No žūrī, kāda sajūta pēc hausa? Laba? Tā, mēs ejam tālāk pie DJ-a. O, viss! Aplaus šodien DJ-a. Pazīt, viņš bedot smaidīgs DJ-s ar milzīgu bārdu. Ja? Nu, vat kas varbūt vēl skaistāks par to, no? No? DJ-s gatavs? Pirmo vai otro? Lotrē, pirmo, otro. Otro? Kāpēc visi ņem otro? Pirmo vai otro? Vēlreiz palūk. Vēlreiz palūk. Tu var vēlreiz palūk. Там су гуги. Если у тебя есть борода, то тебе по-любому там что-то там даст. Да. Ну ко, вот здесь он раз, а? А здесь. Vēlreiz. Ready? Ko nē? Aplauz, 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 aplauz. Mēģin, aizies tā lieta, aizies. Es tā palīdzēšu kas. Var vēl bišķi bītu pielikt klāt, bišķi. Bišķi pielikt pulsiņā Paldies! Šo te bītams, starp citu, labi būtu kā es iekšā tas indiešu variants. Tas tur labi ietarētos. Ja nebaisi būtu iekšā, izvilkt, no ko, tagad žūrijas vērtējums visu jūsu rokās, kurš nokļūs finālā. Tev vienkārši vajadzēja būt 10 gadu vecākai un izaugt ar manim kopā nautikā. Tad tu šito varētu maukt vienkārši neatējot, tā kā tā. Žūrijas vērtējums 3, 2, 1 un... Paldies liels Vendijai, Malacīts šodien ļoti labi cīnījās līdz pusfinālam. Aplausi Vendijai vēlreiz! Un Jānis Tors mums finālā. Vendij, tu arī neaizmūts nekur, jā? Skatītājs simpātībā var būt, ka nonāks tavā īpašumā.
Un pavisam pēc īsa mirkļa mēs esam gatavi nirt iekšā finālā Ghetto Beatbox Battle 2017. Nu jāatzīst, ka gada laikā mums nekas nav mainījies, fināls mums ir tāds pats. Smaļģis pret, Smaļģis es atvainojos pret Jāni Turso. Aicināšu abus divus dalībniekus šeit ārā un sāksim finālo. Vendī nepazūdi, ja? Vendī nepazūdi. Dāmas un kungi, aplausi, šie ir jūsu finālisti, saliekam rokas kopā! Nu, re, puiši, tas priekš jums. Somiņu pasargāt? Somiņu pasargāt? Viss normāli. Čels vienkārši iznākas somiņi. Labs. Nu, ko, mēs esam gatavi finālam? Mēs esam gatavi finālam. Pēdējie divi dalībnieki. Izstāstīšu jums, kā viss norisināsies, kā jums ir iespēja tikt pie čempiona titula. Atkal divas kārtas. Pirmajā kārtā, respektīvi pirmajā raundā, laukumā nāks un mums pievienosies saksofonists Artis Gāga. Un jums būs šoreiz jāsaspēlējās ar viņu. Nevis jāliek pretī, kā tas bija bungām un DJ'am, bet jāsaspēlējās, jāpapildina. Mierīgi. Jā, tātad saksofonists. Tu. Kā bija vārds saksofonistam? Saksofonista vārds Artis Gāga. Artis Gāga, super. Arti, es redzēju, ka tu esi iesildījies. Nāc. Iedod skolu jaunajiem. Un atkal pa diviem piegājieniem tāpadās. Vai mums vajag ekstra mikrofonu? Es būs. Ok. Tā, ok, mēs izlozējam kārtību. Tādās viss skaidrs. Smaļķis sāk, jā. Lūdzu. Minūte. Kaut kā tā. Minūte ir ok. Pēc sajūtām. Jā, kaut kā tā. Tad lai jums ir jāspēlējies, jā? Jāpapildina viens aizvien. Otru. Tāds smugs duo jāuztais, kas zina, varbūt uz kādas Latvijas estrādes šovasar vēl. Mums vajag bišķiņ iesildīt mikrofonu, pirmēr mēs. Bišķiņ jāiesildīt, jā? Pagai, es varu ar viņu tā kā sarunāt, ko mēs kaut kādā darām? Nē, tur jau tā lieta, ka nē. Labi, džemiņš, davai. Tas būs džemiņš. A tu sāc vai es sāku? Labi. Labi. Tikai es nevaru saprast, jūs tā kā saspēlējāties vai tā kā doma bija, ka viņš tā kā iedod un tu tā kā paturpini un viņš tad iedod un tu tā kā pat... Tāda bija doma, vai ne? Jā. Jā, lūk, tāds smukšs džēza duo, klausies. Viņš nesaprat uzdevumu, jā. Bet es domāju, te mēs kā vadītāji, lai, ka mēs esam vainīgi, mēs nepaskaidrojam, viņš jau maziņš ir. Mums vajadzēja viņam kārtīgāk paskaidrot. Uzdevums tāds ir, tātad Agris. Artis iedod... Nē, bija labi, bet mums vajadzētu tomēr atkārtot uzdevumu un izpildīt viņu tā, kā bija plānots. Jo citādāk mēs vienkārši nevarēsim te likt atzīmītas un tā. Tā skatītāja atbalstam, es sapratu, ka nosaluši visu, bet saliekam rokas kopā un... Labs, bet saksofonists nereāls, ja? Arči vienkārši super. Nāc biežāk ciemos. Pagavar vēlreiz.
Es ka šodien beatbox battle uzvarēs Artis. Nē, tā doma ir, ka viņiem jāpapildina vienam otru, ir pareizi? Viņi sākumā sajūt viens otru. Jā, jā, jā. Papildina viens otru, tad esiet džemā. Jā? Džemā. Es 12 gadus un flautu spēlēju, es apmēram sapratīšu. Tā kā 12 gadus flautu? Jip. Mazliet negodīgi, bet nu labi, aiziet. Aiziet, 12 gadus flautu, šeit būs jātais beatbox. Arče, aiziet. Paldies, Liels Arti, tiešām superīgi. Un bija prieks. Aplausi, skatītāji! Artis Gogo! Tā, žūrīs vērtējums. Paga, paga, paga. Paga, Artim. Kalc, kas jums tur? Paga, paga, vēl bez žūrīs vērtējums. Vēl viens rauns šajā kārtā. Vēl viens rauns, lūdzu, uzdevumu. Uzdevums? Šo es paņemšu, tu iedod uzdevumu. Ņemot vērā to, ka šis jau ir pēdējais rauns šodien. Jā, tā tad nebūtībā izšķirošais. Kaldzu? Būs gan, tieši tā, uzķēr, tieši tā. Pēdējais rauns jūsu savstarpējā cīņā un arī visā šajā te dienā, šajā te geto beatbox battle saldēsēdiens. Viens pret viens. Jā, tā kā jāliek kārtīgi jāspridzina. Es domāju, ka tagad gan ievērojam apļu robežu, viens otram liekat virsū. Un tā, šeit divi piegājieni. Viens nospridzina, pēc tam otrs, tad kā pirmais, un tad otram galvārds. Tā kā iespējams jums atkal vajag izlauzēt, saprast, kurš sāk. Varbūt, ka tur kaut kāda priekšrocība. Tāpat tās, ja? OK. Labi. Mikrofons ir gatavs. Žūrija ir gatava. Dalībnieki ir gatavi. Skatītāji, vai jūs esat gatavi? Aiziet! OK. Geto beatbox battle 2017. Fināls. Viens pret viens. Aigars Smaļķis. Lūdzu! Mm.
Paldies, liels smaiķi. Paldies. Paldies. Es nedzirdēju desmi, smaiķi. Nebija desmi, vienkārši bija, jā, bija pīva, un es kaut kā domāju, kad, nu, kad būs baigi labi. Jā. Es pateikšu, ka būs desmit. Aiziet! Otrais rauns, jā. Jā. Dāreiz, vēl viens aplīts. Jāizliek pēdējā iespēja parādīt, kas ir pasaitais palicis smaļķim. Pagājušā gada čempionam, vai viņam izdosies aizstāvēt savu čempionu godu, to mēs uzrunāsim jau pavisam trīs. Bet tagad jānovliež kārtīgi. Aiziet! Easy. Drum and bass fodder. Kas ir? No, no. Atceries šo? Aigars Smaļķis, stāvs un kungi aplausi! Viņš iznāca šito pagājušajā gadā ārā? Okay. Nu, un kas būs pretī liekams Janim? Aiziet, Jank! Drum and bass fodder. Smith
Pausi! Jā, ļoti labi, ļoti labi, jā. Grand finito! Nu ko, žūrija? Nu paga. Kā paši apmierināt savu sniegumu? Jā, viss kārtībā. Paga, mēs varbūt vēlreiz varam salikt plaukstus kopā priekš abiem diviem finālistiem. Saliekam plaukstus kopā! Un žūrijas vērtējums. 3, 2, 1. Ojojojojoj, mums ir Jānis čempions! Jānis Turs! Jānis Turs! Nu ko, sotaks par beatboxu nākārā. Kada? Kada beatbox battle champions? Tā, nākamā balvā mārā. Pirmā vieta Jānis Turs. Ko mēs bremzējam? Pagaidi. Mums ir jānoskaidro vēl arī skatītāju simpātiju balvas ieguvējs. Pirms mēs apbalvojam šos te. Vai jūs piegrīt, ka skatītāju simpātiju šodien mums varētu būt meitene vārdā? Vendija. Skatītāju vēl mēs piekrītam? Un vēl viens mums personāžs, kurš iespējams varētu šodien saņemt, es domāju, kandidāts ir Pogo. Kurš par Pogo? Nu, vēlreiz jāmēģina saprast Vendija. Labā ziņa ir tāda, ka piedarās demokrātija. Viņi abi divi šodien ir manas simpātijas. Nākat ārā. Aplausi! Nāc ārā, Pogo. Vendija un Pogo. Pogo mūs vēl nav atstājis. Vendija un Pogo. Aplaus, skatītāju simpātijā. Abi divi simpātiski tādi. Žūrī, varētu lūdzu uz bildīti kopīgi? Jā. Tātad skatītāju simpātiju iegūst iespēju doties uz ierakstu studiju un ierakstīties. Šitas būs jāsaplēš uz pusēm. Dāvaniņas jūs tuliņ dabūsiet. Otrā vieta 50 eiro, pirmā vieta sotaciņš. Mikrofoniņš tev. Un visus dalībniekus arī šodien, kas piedalījās. Kuri dalībnieki pārējie dalībnieki? Tu. Emīls. Tātad šodien mums vēl piedalījās Merkuriālais, Inters Palos, Chris White un Icebergs. Nāc uz bildīt. Saliekam rokas kopā visiem dalībniekiem! Nu aplaudējam! Tā, varētu vēl vienu šeit uztaisīt bildīt, šeit. Tā, lai dēlīs ir fonā un viss mums tādās mūsu. Sanākam, bundzinieki arī iznāk ārā, mazie bundzinieki. Nāk te priekšā, bundzinieki. Uztājamies kā padās tikai šeit, jā. Nāc to. Sanākam tuvāk. Stick up the world and split it 50-50. It's take the dough and stay real jiggy. Mēs liekam arī DJ, sari piedalījās. O, viss arī uzskrien. Labā! Jā! O, viss smaidam. No ko tu bremzē? Tīti ieslēdzu. Skaņa. Tas ir kaut kāds ārprāts. Paldies liels visiem beatbox dalībniekiem, skatītājiem un žūrijai. Paldies liels. Un tā ar triumfu. Jāiet kursa izpildījumā. Ir noslēgies 2017. gada. Geto beatbox battles. Tiekamies jau nākamgad, bet ar to viss šodien nebeidzās. Visas 17 plus grupas komandas ir aizsnāts. Es grupas kā visas, bet nu, respektīvis, kiem kam jāspēlē. Privais, federālais laukums atkal ir jūsu rīcībā. Mēs varam turināt šīs dienas turnīru. Nu ko, es iet mums spēles uz centrālu laukumu Emīls Suliņās mazlietīm piekārtos ekosistēmu.
sveiki, kas jums te grupa joprojām. Grupas pēdējā spēle. Adeks pret lielo brāli. Atpīgi nebija. I don't know how to sleep, I gotta eat. Stay on my toes, got a lot of beef, so logically, I pray on my foes. Hustle's still inside of me. This progress should be hard-pressed. To find another rapper hot as me. Basketball turnīrā šodien esam pietuvojušies jau play-off fond pavisam, pavisam tu. Really appreciate it to the second one came out. So I stretch the game out, extra name out. The jigger on top, drop albums non-stop for you. Pastīsimies, kas mums tur ir. Tā, lielais brāls tur cīnās pa mūmu. To arī savāc un gūst punkts. Induli, mēs esam gatavi. Tā, kāds jums rezultāts? 1-0. Tagad Radeks ar mūmu. Ziet, ir intervija, ja? Esam pieslēgušies, tātad tikko norisinājās Beatbox Battles 2017 šeit, Grīziņkalnā, esam atraduši pagājušā gada otrā vieta. Šogad paņemts un čempiņa tituliņš ir augšā, ja? Jānis Turs, stāsti, ko šogad darīja varbūt citādāk, savādāk nekā pagājušā gada? Pagājušā gadā Aigars parādīja, Aigars, kas šodien palika otrajā vietā, viņš parādīja ļoti labu sniegumu. Arī šogad viņš parādīja, bet man bija pāris trumpi, es izmantoju tādas kā priekšrocības. Es biju devies uz Viņu pāris reizes, biju vēl Baltkrievijā, beatbox turnīriņā, un tur es ieguvu diezgan lielu pieredzi. Un tādā veidā, pa lielam arī gads ir pagājis, un jebkuram, kurš ar to nodarbojās, vienkārši tie skili nāk klāt. Un esmu ļoti priecīgs, kad man tas izdevās, lai gan es nebiju domājis, ka es tikšu garām Vendijai, kurā ir... tas vienkārši nenormāli krūti, kad meiteni kaut ko tādu arī Latvijā dara. Un kā jums pašiem patīk, tas vienkārši bija nenormāli labi. Kā ir ārzemēs? Kā tur nodarbojas ar šito visu? Kāds līmenis? Piemēram, Lietuvā līmenis ir daudz, daudz augstāks. Viņi ar to nodarbojas jau krietnu laiku atpakaļ. Dodās uz lielāku mērogu pasākumiem. Katrā ziņā mums ir vēl kur augt. Jau pagājušo teicu to pašu intervijā, bet mums vēl projām ir kur augt. Jā. Vai te varēsim redzēt arī nākamgad, nu, ja kaut kas tam līdzīgs būs, vai nāks aizstāvēt savu čempiņa titulu? Tas viss atkarīgs no tā, vai man atkal uzaicinās. Piemēram, šoreiz mani uzaicināja, mani pielauza. Ne jau, nebija jau tā, ka es dritīgi negribēju piedalīties, bet nu, tomēr labi, ka atnāca. Pareizi, labi, ka atnāca. Čempiņa tituls ir. Kā vispār notiek gatavošanās kaut kādiem tādiem pasākumiem? Nu, es nezinu, mājās tur sēdi pie teļu, kas skaties, kā citi beatboxo vai ielien skapī un viens pats beatboxo. Kā notiek tie treniņi? Pa lielām DJ YouTube. Ja? YouTube ir liela tā kā daļa no tā visa pasākuma. Atkārtošana, tā kā tu paklausies kā... Atkārtošana, mācīšanās, skaņas jaunas. Dažreiz vislabākais tavs draugs ir tava tualete, jo tur ir akustika. Vai arī vienkārši šeit pa ielu un beatboxo, un cilvēki domā, ka tu esi mazliet atpalīdzis, bet man vienalga. Nu, pareizi. Vienkārši dar to, kas man patīk. Vo, tas man patīk. Super, Jāni. Tad paldies, kā atnāci šoreiz, lai tev veicis arī turpmāk. Jā, paldies. Turās. Čau. Let's go.